viņa vajadzīga man, kā man dabāt. Jūs aiziet pie tādas treņos, kuriem patīk, tad jūs iesiet tādas treņos, kuriem nepatīk, tad jums būs tas rezultāts. Katram treņiem ir vajadzīgs atbilstošs sekretārs. Zauka cilvēks pirms labāk minūtīti pakarāties. O. Es ļoti atvainojos, kad Ralfs nefilmē, tāpēc, kad šeit, nu, diemžēl šeit bija tehniskas problēmas ar telefonu. Un rekur Kristers ļoti smuki slido. Kā jau, protams, mēs redzam, šeit arī mans draugs Reinis. Bet mēs tomēr nesidosim un jā, šis būs garlaicīgi. Apsveic un ar labvakar. O, čau! Atnācis spēlēt futbolu? Lai spēlētu futbolu, es jums tev vajag inventāru. Tā vienkārši nevar. Vienīgais, ja tu eji treniņos, protams. Bet vispirms inventāru jau vajag. Vispirms pats galvenais – bumbu. Futbola bumba. Nu tā, viņš sastāv no 5 stūriem. Un, protams, ja tu tā ilgstoši, piemēram, visu vasaru gribētu spēlēt futbolu šeit, minipiča, tad tev vajadzēs arī futbola bumba. Un, vispirms, ja tu rītīgi labus rezultātus gribi, tad tev vajag arī futbola bučs. Tikai, protams, attiecīgi, ar attiecīgu soli.